Re! Viss ēters ir te! Samazināts pievienotās vērtības nodoklis ir ilgi gaidīts un smagi izcīnīts lēmums. Kamēr Eiropas Savienībā šī nodokļa likme noteikta vidēji 6,6% apmērā, bet atsevišķās valstīs pat 0%, Latvijā tā bijusi viena no augstākajām – 12%, vēl iepriekš – 21%. Likumsakarīgi pēdējos gados Latvijas grāmatniecības tirgus strauji saruka. Samazinājās gan vidējie metieni, gan no jauna izdoto grāmatu skaits, gan bibliotēku iepirkumi. PVN samazināšana pat laban ir glābšanas riņķis Latvijas grāmatniecības un digitālo abonamentu mediju tirgumu. Tā skaidro grāmatu izdevēju asociācija. Grāmatai, kura maksā 2 eiro pašlaik, nu, droši vien tas samazinājums nebūs tik ļoti liels. Savukārt grāmatai, kura šobrīd maksā 20, 30, 40 eiro, nu, tur jau šis samazinājums būs jūtams. Taču no jauna izdotie preses izdevumi lētāki nekļūs. Drīzāk PVN samazināšana mazinās potenciālo cenu kāpumu, kas neizbēgami sagaida nozari kopumā. Izdevniecības žurnāls Santa direktors Māris Sančiš prognozēja, ka drukātajiem materiāliem cenas varētu pieaugt par 10 līdz 15%, un tas var likt atsevišķiem medijiem konsolidēties vai vispār izbeigt darbību. Šis te enerģijas cenu kāpums tagad gada beigās drukātos medijus pārsteidza radikālas papīra piegādātāju cenu kāpums līdz pat no 20 līdz pat 40%, kā rezultātā palielinās drukāšanas izmaksas par 15 līdz 20%. Šis te 5% PVN samazinājums drukātajiem medijiem samazinās cenu kāpuma dinamiku. Citādi ir ar elektroniskajiem medijiem. Kamēr citur pasaulē digitāli žurnāli un laikrakstu abonementi kļūst par ierastu patēriņu produktu, Latvijā šis tirgus ir attīstības stadijā. Šai nozarei PVN samazinājums būs vēl jūtamāks. Ir pilnīgi skaidrs, ka mēs šo naudu neieliksim akcionāru kabatās. Šī nauda tiks investēta atpakaļ žurnālistikas kvalitātē, lai mūsu lasītājiem būtu pēc iespējas aizraujošāks, interesantāks saturs. Mēs esam rēķinājuši, ka nākamgad tie varētu būt tuvu 100 tūkstoši eiro. Kultūras ministrijas aplēses liecina, ka PVN likmes samazināšana iespied darbiem grāmatniecības un preses izdevēju nozarēm kopumā ļaus gūt atspaidu 4,75 miljonu eiro apmērā. Kristīna Viļuma, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.